Jau paga, paga, paga. No? Nē, nē, nē. Mums pietiks. Ja riekuri. Cik mums viņas vajag? Es nezinu. Tu labi kuriņ grīvi. Šitā labi uguns, jā? Man parasti šajā brīdī laugos, ja? Tēti! Jā. Viņš atnāk ar kādu avīzes strēmu. Viņš atnāk vīlies dēlā. Viņš tiekaši, paim malā. Bija šprukš, šprukš visi atstāv mācu. O, nu, ja tu dzirdi sprakš, tad tur ir īsta temperatūra. Jā, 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 jā. Es vēl nekad nesaprotu grillautos. Tā kā ir gaļa, ir garšīgas lietas, bet tā kā arī mēs vienmēr nopirkt puļkāpos. Vienmēr kā tu nopirkt puļkāpos un uzlicis viņas galvas. Jā, jā, jā. Jā, jā, vai, vai. O, nu, ir kārs. Un te ir viens tas kaimiņš, kas sen jau vairs nejūt savu ķermeni daļas vienkārši. Vai jā, vai uzmēr rokos. Jā, tā. Es jau tev teicu, ka tev ir ļoti foršs pagalms. Jā, man ir. Jā. Tā ir viss. Nice. Pats stādī? Jā, mums tikai caur pagalmu ceļu uzrakst. Lietas cieši. Ir jāliek cieši. Jā, jā, jā. Es zinu, kā ir Gruzijā. Tā kā Gruzijā tev teica, ka šis nav īsts šašliks, kāpēc jau tur ir marināti. Es biju Gruzijās, jau tev minēju, Tbilisi, 92. Gadā. Tā vēl maz ceļojas Gruziju, un tā man iemācīja viens gruzīns, mums bija šofers gruzīns, kad ir jāliek bez marinātes, jo galvenais laba gaļa, citrons un sīpola. Tā Gruzijā, un Gruzijā zini šašliku. Patu. Nu jā, nu ko. O, mazais skirs ir bija. Un tagad ir man mīļākā daļa. Jā. Jā. Domā, aliņu nevajag visu? Nevajag uzliet aliņu? Jā, jā, jā. Nevajag uzliet aliņu virsū gaļai. Tad ir labāk. Zini, tās smeķi. Tie tie konstantie cilvēki. Es jau vajag gaļai uzliet aliņu. O, vajag tas te pirti ieliet aliņu. Un zinks, tie ir pa čaļiem, kas ir atbraukuši uz pasākumu bez aliņa. Un tā kā, ai, ai, es aizēšu uz pagrabu pakaļ, tā kā, o, nu vienkārši ņēma citu aliņu, tā kā, un tad viņi viņiem ir tas, es nezinu, kā to sauc, bet tā traktora, tas tvēriens, ka viņš tā te ieiet aliņos, viņš tā kā kaut kādiem 12 iznāk ārā, bet es ne, man liekas, vēl nē. Nē, mēs varam to pirmo apgriezienu, lai piedalīju otru, un tad griezīsim. Yes. Grillautā ir cilvēks, kurš jau mēr domā, ka viņš var noteikt, vai gaļa ir gatava. Vēl nav, vēl 12 minūtes. Jā, jā. Šito var 11 minūtes, šito kāds 13 vajadzēs. Es pabakstīju ar koku dākšu. Pasak to laiku, un viens tas tik čels, tā kā 12 dalīts 2 ir 6 aliņi. Viņš gaļi neēdīs. Viņš ēdīs to gaļi, kad viņš nemzādās lielās bļotas. Viņš jā, tas beigās kā grillaut pasmaidu un visa rogu. Vai viens tik. Yes. Bet tā tu neizbaudīsi visi īstās garšas liekot kečupā. Kas tev 12 gadi ir visā kečupē? Jau, zinu, ir jā. Un sanāk. Sanāc? Nav gluži tā kā man tēdz tais. Un tēdz zin to visu pareizi. Nu, bet. Tas ir ļoti labi. Te ir ļoti labi. Mm. Te nav cilvēku. Te nav cilvēku. Tas ir tā kā, bija kā mēs būtu divi vienīgie šīs pasaules. Jā, jā, tā ir tā kā, tiešām tu dzīvo uz salas. Mm. Nu viens nav, nenāk. Bija mašīnas, bet nu mīmā. Jā, bet tas jau netraucē. Nā. Šašliks gatavs, viņš jā, īstībā ir šasliks, man tāds tu var neēst, tu var braukt mājās.